Daugavpilī atsākusies ceļu remontu aktīvā sezona. Līdz ar to autovadītājus aicina sekot līdz aktuālajai informācijai un iespējamām izmaiņām satiksmes organizēšanā. Vērienīgākie darbi šobrīd notiek pilsētas centrā. Cietokšņu ielā paralēli jauno tramvaju sliežu ieklāšanai tiek pārbūvēta arī ceļa braucamā daļa. Sakarā ar to līdz 28. aprīlim būs slēgts vienības Cietokšņu ielu krustojums, bet līdz 12. maijam Cietokšņu ielas posms no Kandavas līdz Sporta ielai. Pēc tehnoloģiskā pārtraukuma atsākusies liela stāvlaukuma iekārtošana pie mājām Jātnieku ielā 93 un 93A, kā arī ceļa seguma atjaunošana Miera ielā. Šobrīd asfaltu ieklāja posmā no Groģņas līdz Liepājas ielai, taču drīzumā paredzēts līdz galam sakārtot arī posmu līdz Jātnieku ielai. Turpinās pērni iesāktos grants ceļu asfaltēšanas darbus Līksnes skolas Pieniņu un Staru ielās. Šogad šīs programmas ietvaros paredzēts nosfaltēt arī Brjanskas baznīcas darba un aizpilsētas Bauskas, kā arī Groģņas ielu posmus. 2021. Gada budžetā paredzēts finansējums arī caurbraucamo pagalmu asfaltēšanas programmai. Pagājušo gadu tās ietvaros sakārtoti vairāki skolu un bērnu dārzu tuvumā esošie pagalmi Jaunajā Forštatē, Ziemeļu mikrorajonā un Jaunbūvē. Šogad paredzēts finansējums 140 tūkstoši eiro apmērā. Pašvaldība plāno sakārtot 5 objektus dažādos pilsētas mikrorajonos. Tuvākajā laikā plāno uzsākt ceļu pārbūvi Sloku un Liepu ielās. Asfalt betona seguma atjaunošanas darbi, kuru veikšanas laikā gaidāmi satiksmes ierobežojumi, ir sākušies Dzelzceļa ielas posmā un šogad ieplānota arī Miera, Lielā dārza, Arodu un Ziļinska ielu posmos. Šobrīd tiek paveikti arī iepriekš iesāktie darbi Bauskas ielas posmā no Ventspils līdz Kaunas ielai. Aktuālajie informācija par ielu remontdarbiem un ar tiem saistītām izmaiņām ceļu satiksmes organizēšanā sekojiet līdzi pašvaldības vietnē daugavpils.lv. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.